Mēs atvērsim kopīgi apostuļu darbu grāmatu, 3. nodaļu, un nolasīsim pirmos 11 pantus. Apostuļu darbu grāmata, 3. nodaļa. Pēteris un Jānis gāja uz templi ap lūgšanas stundu, tas ir 9. Tanī brīdī nesakādu vīru, kas bija tizls no mātes miesām. To ikdienas noliku pie tempļa durvīm, sauktām par krāšņajām, lai viņš lūgtu dāvanas no tiem, kas gāja templī. Redzēdams Pēteri un Jāni, kas gribēja iet templī, viņš lūdza kādu dāvanu. Bet Pēteris un ar Jāni to cieši uzlūkodam teica: skaties uz mums! Tas pievērsās viņiem, cerēdams kaut ko no viņiem saņemt. Bet Pēteris sacīja: sudrama un zelta man nav, bet kas man ir, to es tev dodu. Nacarieša Jēzus Kristus vārdā staigā. Un satvēris pie labās rokas, Pēteris to pacēla, tūdaļ viņa pēdas un krumšļi kļuva stingri. Un uzliecis kājās, viņš varēja staigāt. Viņš iegāja kopā ar viņiem templī, staigāja un lēkāja un slavēja Dievu. Visi ļaudis redzēja viņu staigājam un Dievu teicam. Tie viņu pazina un zināja, ka viņš bija tas pats, kas dāvanu dēļ pie tempļa krāšņajām durvīm bija sēdējis. Un viņi izbijās un brīnījās par to, kas viņam bija noticis. Viņam pie Pētera un Jāņa turoties, visi ļaudis izbijušies saskrēja pie tiem tā sauktajā Salamana ailē. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Godības pilnais Tēvs debesīs, mēs pateicamies par Tavu vārdu, un mēs pateicamies par tiem brīnumiem, ko Tu esi darījis pagātnē, un ko Tu arī dari vēl šajās dienās, kungs. Mēs pateicamies par Tavu žēlastību, ka varam ļoti bieži piedzīvot savā dzīvē dziedināšanu. Kungs, un mēs pateicamies, ka Tu arī dziedini mūsu dvēseles un uztur mūs caur savu dzīvo vārdu. Un patiesi mēs varam kopīgi ar Pēteri teikt, kur lai mēs ejam, jo Tev pieder mūžīgās dzīvības vārdi. Kungs, mēs lūdzamies arī šajā brīdī izgaismo mūsu sirdis, kungs, un prātus, un palīdz mums uzņemt Tavu vārdu un pieņemt tos savā sirdīs un dzīvot no tiem. Kungs, paldies par šo apostuļu darbu grāmatu, ko varam lasīt un no kā varam mācīties un saredzēt arī mācekļu dzīves, kurus dzīves Tu esi veidojis un vadījis. Svētī, kungs, mūs savā patiesībā, jo Tavi vārdi ir patiesība. Tu lūdzamies Jēzus vārdā. Āmen. Ir brīnišķīga diena, svētdiena, kad mēs varam atkal sanākt kopā, lai atkal atvērtu apostuļu darbu grāmatu, lai no jauna ieskatītos šajās apostuļu darbu grāmatas patiesībās. Un šeit patiešām ir ļoti daudz, ko mācīties mums no visa tā, un Dievs arī brīnumainā kārtā mums ļoti skaisti parāda to, kā Viņš ir veidojis savu pirmo draudzi un uz kādiem principiem, uz kādiem pamatiem Viņš to ir cēlis un kā Viņš to ir sargājis un vadījis. Un mēs, mīļie brāļi un māsas, katrs viens ticīgs cilvēks, kurš ir atzimis no Dieva gara, esam aicināti būt par gaismu šai pasaulē. Un mēs to ļoti labi saprotam, un arī Jēzus vārdu Mateja evaņģēlijā 5. nodaļā 16. pantā ir teikts, lai jūsu gaisma spīd ļaužu priekšā, ka tie ierauga jūsu labos darbus un pagodina Dievu. Tad nest gaismu pasaulē un vienkāršāk sakot, sludinot evaņģēliju, tas ir katra jaunadzimuša kristieša pienākums, uzdevums nest gaismu šai pasaulē. Tāpatās Jēzus arī teica, jūs esat zemes sāls. Viņš nesaka, jūs būsiet zemes sāls, jūs varbūt esat zemes sāls. Viņš saka, jūs esat zemes sāls. Un atkal ar to mēs saprotam, katrs jaunadzimis kristietis, viņš ir zemes sāls.
Ja jūs esat piedzimis no augšas, jūs esat iegremdēti Kristus miesā, jūs nevarat nebūt zemes sāls. Un Jēzus kādā gadījumā pat sacīja, ja sāls ir nederīga, ja viņai nav garšas, ja viņai nav šīs īpašības, ko ar tādu sāli lai dara, tāda sāle ir izmetama ārā. Tāda sāls ir nekur nederīga. Arī atklāsmes grāmatā mēs redzam, kad bieži vien Dievs uz draudzi runāja, un viņš saka, ja tu neatgriezies, tad es nostumšu tavu lukturi. Ja tu nenes šo gaismu, ja tu nerādi šai pasaulē gaismu, ja šai pasaulē neesi kā sāls, tad es tavu lukturi vienkārši nostumšu. Un tie ir tādi biedinoši vārdi, un es bieži vien domāju, kas mums kā kristiešiem traucē būt par gaismu. Kas mums traucē būt par derīgu, vērtīgu sāli šai pasaulē. Un skatoties uz kristietību, es redzu vairākus iemeslus tam. Viens no iemesliem ir tas, ka Sātans traucē cilvēkiem sadzirdēt evaņģēliju. Tas ir viens no iemesliem. Ja jūs atvērt, piemēram, 2. korintieša vēstuli, tur mēs arī skaidri redzam, kādu ietekmi Sātans dara. 2. korintieša vēstuli 4. nodaļa no 3. panta. Ja mūsu evaņģēlijs ir aizsegts, tad tas ir aizsegts tiem, kas pazūd. Mēs sludinām, bet cilvēki neuzņem, un viņiem tas ir aizslēgts. Kuriem šīs pasaules Dievs ir apstulbojis neticīgos sirdis, ka tiem nespīd Kristus godības evaņģēlija gaišums, kas ir Dieva attēls. Ja cilvēki, mēs redzam to, ka cilvēkiem Sātans ir tas, kas traucē cilvēkiem sadzirdēt evaņģēliju. Kad cilvēkiem ir aizsegts šis skats uz patiesu dzīvu evaņģēliju ļoti bieži. Otrs iemesls ir tas, ka pats grēcinieks negrib dzirdēt par Jēzu. Es nezinu, kā jums izdodas sludināt pasaulē evaņģēliju, bet man sevišķi ļoti bieži, un kad bieži vien iznāk runa par Bībelī vai par evaņģēliju, tad cilvēki ātri grib pagriezties uz otru pusi, lai iet savu ceļu. Un arī Bībelē, Romiešu vēstulē 3. nodaļā mēs to izlasām. Nav neviena, kas saprot, nav neviena, kas Dievu meklē. Cilvēki negrib evaņģēliju. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks ir garīgi miris. Pamēģiniet aiziet uz kapiem un pasludināt tur miroņiem evaņģēliju, lai viņi no kapiem uzceltos. Un jūs skaidri zināt, ka tas ir veltīgi jums darīt, jo tur neviens no šiem kapiem neuzcelsies. Un tāpatās, kad cilvēks ir garīgi miris, viņam ir vajadzīgs īpašs, efektīvs Dievu pieskāriens, lai viņu pamodinātu no šī garīgā miega. Lai šajā cilvēkā notiktu jaunpiedzimšana, lai viņš spētu atsaukties Dieva evaņģēlijam. Vēl viena lieta, ko es redzu, tad, kad jau cilvēks ir pieņēmis evaņģēliju, ir tāda lieta, ka cilvēks pretojās evaņģēlijam. Pat tiem cilvēkiem, kas ir piedzimuši no augšienes, viņi mēdz evaņģēlijam pretoties. Iemesls ir patiesībā ļoti skaidrs un ļoti saprotams, jo evaņģēlijs kā tāds mums liek sevi aizliegt. Evaņģēlijs kā tāds mums liek upurēties. Evaņģēlijs mums zem kājām izsit mūsu veco dzīves pamatu. Un tāpēc bieži vien cilvēku evaņģēliju negrib dzirdēt. Bet mūsu atbildība ir un paliek
sludināt evaņģēliju. Katru dienu. Saviem tuvākajiem, gan arī saviem darba biedriem, gan saviem kaimiņiem. Visur, kur mēs ar cilvēkiem sastopamies, mūsu uzdevums ir nest evaņģēliju. Ja Bībele saka, ka jūs esat pasaules gaisma, gaisma nevar tā, viņa visu laiku spīd. Tāpat tās arī sāls, ja viņa sālī, tad viņa visu laiku sālī. Nav tā, te viņa drusku pasālī un te viņa vairāk nesāli. Tā nav, mēs to ļoti labi saprotam. Un ja Dieva vārds mums to tā saka, tad arī šai gaismai ir jāizpaužās no mums nepārtraukti. Bet, kā jau minēju, nevienmēr būs viegli jums evaņģēliju nest, jo tam ir daudz iemeslu. Viens ir tas, ka Sātans neļaus sadzirdēt cilvēkam evaņģēliju. Cilvēks pats negrib dzirdēt evaņģēliju, ka cilvēks pretojās tam, ka viņam ir jāmainās. Ja? Šīs 3 lietas jūs ievērosiet patstāvīgi pie cilvēkiem, kuriem jūs evaņģēliju nesat. Bet atgriezīsimies mums pie šī teksta, ko es ar to gribu visu pateikt. Mēs redzam šeit vienu ļoti brīnišķīgu labu darbu, ko Dievs pakārtoja Pēterim un Jānim, ejot uz dievnamu. No sākuma izdarām tā, ka mēs vienkārši paskatāmies cauri pants pa pantam, šajiem 11 pantiem, kas tad īsti šeit notiek. Un pirmajā pantā, un ļoti labi, ka jums ir Bībeles priekšā, pirmajā pantā mēs varam to izlasīt. Pēters ar Jāni gāja uz templi ap lūgšanas stundu, tas ir 9. Tajā laikā vēl nebija izveidojušās draudzes, kādas mums ir šodien. Bet viņi pēc sava ieradumu aiz jūdu paradumu, viņiem bija 3 reizes dienā parasts lūgt Dievu. Un tas laiks bija ap 9. stundu, ap 12. stundu un ap 3. pēcpusdienā. Un šādu novērojumu mēs arī redzam ļoti bieži pie jūdu tautas. Piemēram, Daniēls, kad Daniēla grāmatu mēs lasām, ka viņš 3 reizes dienā lūdza pie atvērta loga Dievu. Un mēs redzam arī šeit Pēters un Jānis, viņš iet uz dievnamu pielūgt Dievu. Ko es šeit gribu, lai jūs ievērojat? Viņi neiet uz dziedināšanas dievkalpojumu. Viņi neiet, lai kaut kādā veidā redzētu kaut kādu, teiksim, cilvēku izveidotu tur programmu. Viņu iet uz Dievu, lai pielūgtu Dievu. Viņi grib šie cilvēki būt ar Dievu attiecībās. 2. pantā mēs lasām, bet tanī brīdī Dievs pakārtoja viņiem šo ceļu drusciņu savādāk. Tanī brīdī nesakāda vīri, kas bija tizls no mātes miesām, to ikdienas nolika pie tempļa durvīm saukdam par krāšņajām, lai viņš lūgtu dāvanas no tiem, kas gāja templī. Pie šī tizlā mēs varam redzēt vairākas lietas. Viņš nemeklē dziedināšanu. Arī viņš nemeklē. Pēters un Jānis neiet, lai kādu tur dziedinātu, un viņš neiet uz dziedināšanas dievkalpojumu. Arī šis tizlais nemeklē dziedināšanu. Šis tizlais nemeklē arī Dievu. Jo viņš ir neticīgs cilvēks. Bet šis tizlais vienkārši tiek aiznests pie Dieva nama, lai viņš lūgtu dāvanas. Tajā laikā nebija sociālās palīdzības. Tajā laikā cilvēkiem vajadzēja kaut kā izdzīvot. Un lai izdzīvotu, lai būtu no kā pārtikt, bieži vien viņi gāja pie tempļa, lai lūgtu dāvanas. Iespējams, viņš nebija vienīgais tur. Droši vien tur bija daudz vairāk cilvēki, kas lūdz dāvanu. Kad es braucu par Brīvības ielu pareizticīgo baznīcai garām, es ļoti bieži redzu tur veselu rindu
ar vairākām sievietēm stāv pie šīs pareizticīgās baznīcas un lūdz dāvanas. Es nevaru ieskatīties viņu sirdīs, bet, ja jūs ar viņām parunātu, jūs redzētu to, ka šīs sievietes, viņas nav ticīgas. Viņas vienkārši lūdz dāvanas. Es nezinu, kādiem iemesliem viņas tās dāvanas lūdz, bet viņas lūdz dāvanas. Tāpat šodien mēs varam ievērot ļoti biežus gadījumus, kad daudz invalīdi tiek atvesti pie kāda lielveikala durvīm. Vai uz tādām, kur luksaforos ļoti bieži lieli sastrēgumu garas mašīnu rindas atved invalīdus, noliek tur, un šie invalīdi tur lūdz dāvanas. Viņi nelūdz dziedināšanu, viņi nelūdz arī to, lai iepazītu Dievu. Viņi grib no kaut kā iztikt. Un to mēs redzam pie šī vīra. Un šeit mēs redzam apbrīnojam, kā Dievs darbojās. Redzēdams 3. pantā, redzēdams Pēteru un Jāni, kas gribēja iet templī, viņš lūdza kādu dāvanu. Bet Pēters ar Jānu cieši uzlūgodams teica, skaties uz mums. Šeit ir pirmā pavēle, ko Pēters un Jānis saka, skaties uz mums. Tad tas pievērsa viņiem, cerēdams kaut ko no viņiem saņemt. Bet Pēters sacīja, sudraba un zelta man nav. Ja tā cilvēciskā valodā var teikt, kāds drausmīgs aplausiens ir cilvēkam, kurš lūdz tev dāvanu, lūdz tev kādu kapeiku, un tu viņam pasaki, man nav, ja bez tev nedošu. Cik bieži man savā dzīvē ir bijuši tā, ka man lūdz kāda dāvana, un man ļoti ik pa reizei ir kāds maizes kukuls mašīnā. Tad es šim cilvēkam dodu šo maizes kukuli, bet tad viņš viņu ņēma ar gariem zobiem. Jo viņam nevajag tādas dāvanas. Viņam vajag īpašas dāvanas, viņam vajag iespējams dāvanu, par ko nopirkt sev kādu stipru dzērienu. Un ko šeit Pēteris ar Jāni atbild? Zelta un sudraba man nav, bet kas man ir, to es dodu. Nacarieša Jēzus Kristus vārdā. Celies un staigā. Kāds komentārs ir šeit ļoti brīnišķīgi tā ievietojies tādu interesantu, prasīja zeltu un sudrabu, bet dabūja daudz kaut ko vairāk. Dabūja glābšanu un kājas. Jo viņš bija tizls vairāk kā 40 gadus. Un tas bija ārkārtīgi liels brīnums, kas notika šā cilvēka dzīvē, un tas notika momentāli. Un satvēris pie labās rokas, Pēters to pacēla, tūdaļ viņu pēdas un skrumšļi kļuva stingri. Un uzliecis kājās, viņš varēja staigāt, viņš iegāja kopā ar viņiem templī, staigāja un lēkāja un Dievu slavēja. Ja pirms tam viņš lūdza dāvanas, tad tagad, kad viņš bija saņēmis dziedināšanu un jaunpiedzimšanu, viņš slavēja Dievu. Viņš pateicās Dievam. Šis atgadījums izraisīja ārkārtīgi lielu cilvēku izbrīnu, bailes. Cilvēki saskrēja kopā, un vissvarīgākais iemesls, kas šeit ir. Dievs pakārtoja šo ceļu, lai Pēters varētu šiem cilvēkiem pasludināt evaņģēliju. Un mūsu dzīvē ir ļoti bieži tādi gadījumi, kad mums Dievs atver durvis, bet mēs tās neizmantojam. Dievs pašķirs ceļu aiziet uz kādu skolu, Dievs pašķirs ceļu aiziet uz kādu pansinātu, Dievs pašķirs ceļu aiziet uz cietumu,
vai kur citur, un mēs to neizmantojam. Un tādi gadījumi ir ļoti bieži. Mēs redzam to, ka Pēters un Jānis, viņi izmanto šo izdevību, lai nestu evaņģēliju, lai pasludinātu Jēzu no Nacaretes, kas dod cilvēkiem pestīšanu. Un tas ir viens no labiem darbiem, arī ko mēs savā dzīvē, ja cilvēki neklausa evaņģēlijam, dariet labus darbus. Nepārstājiet darīt labus darbus. Jo cilvēki nevienmēr pieņems evaņģēliju, nevienmēr cilvēki sapratīs evaņģēliju. Mīļie, bet labs darbs, ko jūs izdarīsiet? Cilvēks saprot to, kas ir labs un kas ir slikts. Man bieži vien kaimiņš, kad viņam vajag kādu palīdzību, viņš man zvana un saka, aizved man turi vai palīdz man izdarīt to. Viņš saka, jo es nezinu citur, kur griezties. Tāpēc, ka es vienreiz esmu atsaucies un viņš zina, ka es atsaukšos atkal. Un es viņam vairākas reizes esmu sludinājis evaņģēliju, bet viņš nepieņem. Bet pārstāt darīt labus darbus, tas man neliedz. Un man tas ir jādara. Un to dara arī Pēters un Jānis šeit. Un 1. Pētera vēstulē 3. nodaļā no 1. līdz 3. panta, tur gan ir runas par sievietēm, bet šis pants der arī vīriešiem ievērot. Tāpat sievas esiet paklausīgas saviem vīriem, lai ja kāds neklausa vārdam, tie ar sievu dzīvi bez sludināšanas tiktu iegūti. Bez sludināšanas. Ar godīgu, svētu dzīvi darot labus darbus. Esot par gaismu, par sāli cilvēkiem šai pasaulē. Ir vēsturē bijis tāds vīrs, Hans Idžets. Viņš sludināja Dievu vārdu 18. gadsimtā 11 gadus Grenlandē eskimosiem. Šie cilvēki visus šos 11 gadus viņi neatvērās evaņģēlijam. Viņi nespēja šiem sveštautiešiem uzticēties. Bet kādā dienā šie eskimosi saslima ar ļoti retu vīrusu. Un šim vīram, Hansam, bija ļoti liela iespēja šiem slimiem cilvēkiem palīdzēt. Palīdzot šiem slimiem cilvēkiem, viņš iemantoja ļoti lielu uzticību. Un šī uzticība vēlākos gadus, kad viņš jau bija miris, viņa dēlam Pāvilam palīdzēja liecināt un sludināt evaņģēliju šai tautai. Tādu ceļu Dievs bija apbrīnojami pakārtos. Šis vīrs savā dzīvē pat to nepiedzīvoja, jo viņš pats saslima no šī mēra un nomira. Bet tas atvērs sirdis daudziem cilvēkiem. Kādu secinājumu mēs no visa to, ko mēs šeit dzirdam, varam izdarīt? Man ir 4 lietas. Tas bija patiesībā tāds ievads, ko es tagad teicu. Jo es gribu 4 lietas izvilkt no šī notikuma par Tizlo. Es jums gribēju vienkārši viņu iztēlot un redzēt, kā šis notikums ir virzījies. Un pirmā lieta, ko es gribu šeit uzsvērt, ir apastuļu brīnumi netika plānoti. Viņi netika plānoti. Daudz, kāpēc es to gribu uzsvērt? Tāpēc, ka daudz spekulācijas notiek attiecībā uz brīnumiem. Ļoti daudz spekulācijas. Apastuļiem, mīļie, bija darīt vara brīnumus. Un to mēs izlasam arī apastuļa Pāvila dzīvē, 2. korintiešu vēstulē 12. nodaļā 12. pants.
Apostuļu zīmes jūsu vidū ir izpaudušās visā izturībā ar zīmēm un brīnumiem un vareniem darbiem. Ievērojiet, ka šeit ir minēts apostuļu zīmes un apostuļu brīnumi. Ne visi var darīt šādus brīnumus, bet apostuļi to varēja. Un apostuļiem nevajadzēja kaut kādi īpaši veidot kaut kādus īpašus pielūgsmes dievkalpojumus vai dziedināšanas dievkalpojumus, lai cilvēks dziedinātu. Viņiem tas nebija vajadzīgs. Jo viņiem bija šis spēks iedots no Dieva, lai parādītu dievišķu godību. Ja mēs skatāmies cauri vēsturei Bībelē, es jums gribu dažus vīrus pieminēt. Sakiet, Ābrahams darīja brīnumus? Kurš atcerās Ābrahama dzīvi? Mēs redzam un dzirdam to un lasām par Ābrahamu, ka Ābrahams staigāja ticībā attiecībā ar Dievu. Bet jūs neatradīsiet nevienu brīnumu, ko viņš ir darījis. Vēlākos laikos nāca Mūzes. Mūzes darīja daudz brīnumus. Ar brīnumiem un zīmēm viņš izveda no Ēģiptes savu tautu un darīja lielas lietas. Un sakiet man tagad Dāvids, ko mēs tik daudz pieminam, kur ir sarakstīts tik daudz pāntus, vai viņš darīja brīnumus? Mēs neredzam. Ja jūs uzskatāt to, ka nogalināt Goliātu ar lingu, iemetot viņam akmeni pierē, tas bija brīnums? Tā vienkārši bija Dieva varenība un Dieva roka, kura deva Dāvidam uzvarēt Goliātu. Vēlākos laikos mēs redzam Eliju un Elīsa, viņi darīja ļoti daudz brīnums, un viens no brīnumiem, kas man ļoti pievelk, kas ir aprakstīts Bībelē, kad viņš lika uzpeldēt cirim ūdeni. Par to tikai var abrīnot, un Dievs dara brīnums. Un mēs redzam Jēzus laikā, Jēzus darīja brīnums un ziņas. Un šāds pats spēks bija iedots arī apostuļiem. Un Dievs, mīļie, arī šodien dziedina. Dievs šodien dziedina. Bet tomēr ir gadījumi, ka Dievs nedziedina. Un mēs redzam vēsturē, un mēs redzam gan kristīgajā vēsturē, gan Bībeles vēsturē, ka daudzus nedziedināja. Un mēs redzam šeit, apostuļi nepieaicina spēcīgs dziedātājs, neveido īpašu atmosfēru, neiet priekšā cilvēks, kas īpaši pierunā, tagad būs dziedināšana, gatavojieties uz tā, un ja dziedināšana nenotiek, tad tā ir jūsu vaina, jo jūsu ticība ir vāja. Arī atjaunošanas dievkalpojumi, kā daudzi tādi saka, iznāciet priekšā. Saņemsiet atjaunošanu, atjaunojieties Kristus spēkā un garā. Kāds atnāca, tāds aizgāja. Tāpēc, ka vajadzīgi ir apostuliska mācība, lai pārveidot mūsu dzīves. Vajadzīgs evaņģēlijs. Un evaņģēlijs, ja tas iedarbojas, tas ir lielākais brīnums, ko mēs varam šodien redzēt. Un Bībelē mums ir iedota instrukcija, pēc kā vadīties. Jēkab vēstule 5. nodaļa, 14. un 16. pāns. Ja kāds starp jums ir nevesels, lai viņš attaicina draudzes vecais, un lai tie lūdz Dievu par viņu, to svaidīdam ar eļļu tā kunga vārdā. Un ja viņš ir grēkojis, lai viņš izsūda savus grēkus. Jo lielākais iemesls mūsu slimībai ir grēks. Bet šodien veidojās tāda nominālā kristietība. Kāpēc vispār tas ir tā uzšūmējies un izveidojies? Tam ir iemesls. Cilvēkiem slinkums lasīt Bībeli. Iedziļināties tekstā.
Ja jūs iedziļinātos tekstā, tad jums viss būtu skaidrs. Nominālo, ko mēs saucam par nomināliem kristiešiem, tas ir tāda nosacīti kristieši. Kā viņus mēs spējam atšķirt? Viņi ir tādi paši, kā šeit, kādi viņi ir šeit, tādi viņi ir arī tur pasaulē. Viņi neko neatšķir. Ja otra labāk otrādāk pateikt, kādi viņi ir pasaulē, tādi viņi arī šeit. Viņi vēlās tās pašas vērtības, ko vēlās pasaulē. Un veidojās tāda pseido kristietība, kas balstās uz mistiku. Pats pirms kāda laika braucu pareizticīgo baznīcai garām un vesela rinda liela stāv, un es jautāju, kas tur notiek. Svēto ūdeni dod. Šodien pa visu pasauli klausījos, tur viens mācītājs stāsta pa pasauli, klejo apkārt 10 Jāņa kristītāju galvas. Bet kāds pareizticīgos mācītājs saka, tikai 3 no viņām ir īstas. Iedomājieties, kādas muļķības cilvēki var izdomāt, lai krāptu cilvēks, lai apmānītu cilvēks, lai mulsinātu ticīgs cilvēks. Kaut kur ir atveduši dievmātes jostu, ar ko viņi ir jozusies. Un tad bāriem cilvēki brauc, lai šī dievmātes jostai pieskartos. Bučo ikonas un tā tālāk. Cilvēki gaida brīnums. Bet dzīve nemainās. Dzīve var mainīties tikai no veselīgas mācības, no evaņģēlija. Ir vajadzīgs evaņģēlijs, kas maina mūsu dzīves. Harizmātiskās draudzes, ātrāk augošās draudzes šodien pasaulē manipulē ar brīnumiem. Vistiešākā veidā. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir visizplatīgākie brīnumi, kas viņiem ir. Tā ir gāšanās gar zemi. Viņa kāds tur sakars vispār ir ar svēto garu? Pasakiet. Izskaidrojiet. Pavicināja ar žaketīti un tūkstošiem cilvēki gāžās gar zemi. Kāds sakars ar tavu izaugsmu? Otrs no izplatītākiem brīnumiem ir dziedināšanas, ko viņi piedāvā. Kāds tāds kompānija, kas vēlējās braukt uz Indiju, uz dziedināšanas dievkalpojumu, viņi gribēja nolīgt tur lielu stadionu, un kāds no valdības gudrs pārstāvis teica, mēs jums aizvedīsim uz slimnīcu. Ja jūs tur izdziedināsiet vismaz 10 cilvēkus, mēs jums iedosim stadionu. Un šie cilvēki, ko viņi atbildīja, viņi saka, slimnīcā pa biezas sienas. Slimnīcā svētais gars nedarbojās. Stadionā darbojās. Kāpēc? Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka cilvēki tiek masām apmānīti. Kad viņi atnāca, tad viņi aizgāja. Apastuļu brīnumi, mīļie, netika plānoti. Netika. Šos visus pasākumus, ko jūs redzēsiet, plusi un mīnusi, un kā tik viņus nenosauc. Visi viņi tiek plānoti, lai piemānītu cilvēks. Vistiešākā ziņā. Bet Pēters ar Jāni vienkārši iet uz dievnām, lai pielūgtu Dievu. Tāpat kā mēs šodien. Un ja ir kāds nevesels, mēs varam lūgt par to. Otra lieta, ko es gribu uzsvērt, ko mēs varam izsecināt no šī teksta, ir apastuļu brīnumi bija acīm redzami, tas notika momentāli. Tas notika vienā mirklī. Celies un staigā. Viņš prasīja zeltu vai sudrabu, kā jau es teicu, bet dabūja kājas. Un te nav tas, kā harizmātiskās draudzes to nes. Es jūtu, ka tagad viena niere vienai sievai
tiek dziedināti. Un tagad viena sieva, kas skatās šo pārraidi, viņa tiek dziedināta no cukura diabēta. Ievērojiet šeit vienu lietu. Šis cilvēks, visi viņu pazina. Tos cilvēks, par kuriem tiek runāts, viņus neviens nepazīst. Un nezinu, tika dziedināts vai netika dziedināts. Bija viņš vispār slims ar cukurdiabētu vai ar tuberkulozi? Ej, nu sazinu. Un šis brīnums, mīļie, pārsteidz cilvēks. Jo tas tiešām bija brīnums. Un tas notika vienā mirklī. Un arī mūs šodien arī Dievs var dziedināt, mīļie, un viņš var darīt to vienā mirklī, mēs to nenoliedzam. Bet, ka no tā tiek spēlēts teātris, ka no tā tiek uztaisīts šovs, tad tas nav bibliski, un tas nav uz Bībeles mācību. Tātad otrā lieta, apastuļu brīnumi bija acīm redzami un neapstrīdami. To notikumu nevarēja apstrīdēt. Visus šos notikumus, ko mēs redzam harizmātiskās draudzēs, kas notiek, viņus var apstrīdēt, jo mēs nevaram pateikt, vai tas tā bija, vai tas tā nebija. Trešā lieta. Apastuļu brīnumi netika darīti sautīgos, mankārīgos nolūkos. Tas netika darīts, lai sevi apliecinātu. Tieši 12. pāntā, ja mēs drusciņi tālāk pasteigsimies, mēs varam nolist to redzēdam, Pēters uzrunāja ļaudis, izrēlieši, ko jūs brīnaties par to un ko jūs skatāties uz mums. It kā mēs paši ar savu spēku vai dievbijību būtu panāka, ka šis staigā. Paskatieties, šeit divas lietas Pēters uzsver. Tas nav mūsu spēks, un tāpat nav mūsu taisnā svētbīgā dzīve. Kādreiz cilvēki, kas apmāna, ziniet, ka cilvēki redz, jā, tāds godīgs, svēts cilvēks, varētu Dieva brīnums caur viņu notikt. Šeit ir rakstīts, tas nav mūsu spēks, arī ne mūsu svētums. Un skatieties, ko Pēters šeit izdara. Pēters pilnīgi atgrūž no sevis to, ka mēs te kaut ko nozīmējam. Ka mēs te kaut ko esam vērti. Ka jūs paskatīsieties šodien uz to, kas notiek kristīgajā pasaulē. Šie paši plus un mīnus, afišas, vēstules. Sūtīts tiek pa mājām. Reklamēts, izbļausta šos pasākumus. Pēters saka, tie neesam mēs. Un pat mūsu svētbība. Ja tāpēc ir, ka mums ir jāatrauc skats no sevīm un jāpaceļ tas uz Dievu, uz viņa varenību, uz viņa spēku. Jo viņš ir tas, no kā viss ir sācies. No viņa, caur viņu, uz viņu visas lietas. To, ko mēs šodien redzam, vēlreiz uzsverš, tas ir šovs. Vistiešākā veidā. 4. lieta. Apastuļu brīnumu kalpoja priekš Pētera svētrunas. Ar to es nobeigšu, jo nākamā svētdiena mēs iesim cauri šai Pētera svētrunai, ļoti smalki to apskatīsim. Šodien, ko es jums gribu pateikt, meklējiet iespēju, lai pasludinātu evaņģēliju. Ja cilvēki neklausās evaņģēlijam, dariet labus darbus. Kalpojiet mīlestībā šiem cilvēkiem. Jo Dievs ir cēlis godā, kā mēs šeit lasām tālāk, savu dēlu Jēzu. Un caur viņa dēlu Jēzu
mēs esam glābti. Caur viņa dēlu Jēzu mēs topam dziedināti. Caur viņa dēlu Jēzu mēs topam vesti svētapšanā. Caur viņa dēlu Jēzu mēs kā draudze augam un topam stipri. Lai Dievs uz to mūs svētī. Āmen. Lūgsim Dievu.